Daudz kas būs atkarīgs no Ukrainas pretuzbrukuma. Mums viņiem ir jānovēl visu iespējamo veiksmi un atbalstu, ko viņi var dabūt. Es arī uzskatu, ka Krievijas politiskā saliedētība un militārās spējas mēdz būt pārvērtētas. Taču nevēlos tēlot ģenerāli klubkrēslā, tādēļ redzēsim, kā viss būs. Nākamā gadā ASV prezidenta vēlēšanas, vai tām var būt ietekme uz ASV atbalstu Ukrainai? ASV bijusi lielākā atbalstītāja. Jā, var būt. Ja paklausāmies, ko saka pat laban reālākais republikāņu kandidāts, bijušais prezidents Trumps, kurš ir pārliecināts, ka viņš izbeigtu karu stundas laikā, piespiežot abas puses uz sarunām. Yes, I think we should all be very worried about this presidential election campaign. Jā, es domāju, ka mums būtu ļoti jāuztraucas par šo prezidenta vēlēšanu kampaņu. Un godīgi sakot, es nedomāju, ka palīdz tas, ka Baidens, kurš ir bijis diezgan sekmīgs prezidents, 80 gadu vecumā atkal kandidē. Man šķiet, tas liecina par neveiksmi nodrošināt paaudžu pēctecību Demokrātu partijā. Ja mums, Eiropiešiem, ir mācība no Amerikas priekšvēlēšanu kampaņas, tad tā ir, ka mums ir jādara vairāk pašiem savas aizsardzības labā. Gadījumā, ja Amerika novērsīsies. Un mums ir jādara vairāk, lai kā pamatotu, apstiprinātu prezidenta Baidena izdarīto likmi uz Eiropu. Tā ir bijusi ļoti liela un ļoti dārga likme, par ko viņš maksājas politisko cenu arī vēlētāju atbalsta ziņā. Ķīna uzmanīgi vēro karu Ukrainā un Rietumvalstu reakciju un atbalsta noturību Ukrainai, Taivānas šaurumā notiekošā kontekstā. Taiwan Strait and what's happening there. What has become very clear in recent months. Pēdējos mēnešos ir kļuvis ļoti skaidrs, ka Ukraina un Taivāna ir saistītas un ka rietumi nevar nosodīt Ukrainas suverenitātes pārkāpšanu, bet nenosodīt Taivānas suverenitātes pārkāpšanu, pat ja oficiāli atbalstāt vienas Ķīnas politiku. Taivāna ir patiesi demokrātiska valsts atšķirībā no Ķīnas. The British recently published a few weeks ago a new strategy paper. Briti nesen publicēja jaunu stratēģijas dokumentu, kurā teikts sekojošais. Rietumos un Eiropā ir pieauguša vienprātība, ka Eiroatlantiskā un Indijas klusā okeāna reģionu labklājība un drošība ir savstarpēji nedalāma. Mēs nevaram sadalīt pasauli reģionālajos pienākumos. Eiropai ir ārkārtīgi nozīmīgas tirdzniecības un drošības intereses Indijas klusā okeāna reģionā. Lai arī kas tur notiek, tiktu, tam būs liela ietekme uz Eiropas labklājību un drošību. Tādēļ attiecībā uz to mums nepieciešama stratēģiska analīze un stratēģiska reakcija.